Reizēm literatūrā un citur tiek minēts termins, kad koki ir jāstāda aizsargātās vietās. Sevišķi tas attiecās uz tādiem Latvijā retāk sastopamiem kokiem. Un tad, kas tā ir tā aizsargātā vieta? Šeit ir piemērs ar ēdamo kastani, kurš ir iestādīts tādā ļoti ideālā vietā, kur viņš var augt. No ziemeļa puses pat vēja viņa aizsargā žogs. Te pat blakus ir, šitas te ir upeņkrūms, tur ir kaut kāds mazais skābais ķirsis. Un šitas te ir ēdamais kastens, kurš vēl nav nomeķis laps, divas nes kā latnes karogus. Un tad tas audziņš ir pasargāts gan no pavasara salnām, no dažādiem vējiem. Un šitā vide arī nedaudz atgādina meža apstākļus, jo lielākā daļa koku, gandrīz visi, sāk kā pamežu koki, dīkst ar citiem kokiem krūmiem, kur tie jauni audziņi ir no viss pasargāti. Un tad viņš pamazam izstiepjās uz augšu. Un tad, kad jau viņš ir riktīgi saņēmies, te var redzēt, ka divos gados tas koks, kociņš ir sasniedzis tīri cieniem izmēru. Un tā viņam ir tikai, viņš ir arī nostiprinājies vietā, un tā viņam ir tikai augšana uz augšu. Un tā, tur var par piesaigu izmantot dažādas tur ogu krūmas, mazākus kokus. Var arī izveidot, saprast, kad būs kaut kādi, ar laiku tie būs kaut kādi upur koki. Kad, pieņemsim, ja te būs tas kastanis un tas skābais ķirsis, tad viss reālāk tam skābam ķirsim tur vairāk vietas nebūs, jo vienā brīdī viņam izudīs gaismu. Tas upeņkrūms tur kādu brīdi var eksistēt, bet kaut kad, kad tas kastaņu koks būs liels, tad tam arī upenē būs pa tumšu, bet viss jau plūst un mainās un vienīgā pastāvīgā lieta, kas ir dabā, tā ir mainība. Tā, esam radoši, domājam līdz, kad mēs stādam kokus. Tā, lai veicas.